Tradicionālās lentītes vietā šoreiz katram, kurš piedalījies projekta īstenošanā, tiek sava grāmatzīme. Bijušās Kuldīgas sinagogas ēku komplekss par novada galveno bibliotēku pārbūvēts aptuveni 2 gadu laikā. Nu tas pabeigts pilnībā. Šī ēka pati par sevi, kas ir pilna ar tik daudz, varbūt labu un cēlu mērķu, kādiem viņa ir būvēta, un ar to traģiku, kas šeit ir noticis, ir tiešām ļoti unikāls objekts priekš Kuldīgas pilsētas. Grūti patiesībā ir projektu saskaņot nevis ar partneriem, kā, teiksim, iebrauju draudžu kopienu apvienību, bet cik grūti to izdarīt ar valsti, kur cilvēki, kas sēž Rīgā, diezgan maz saprot no tās realitātes, kas notiek šeit konkrētā vietā un beidzās ar konkrētu ķieģeli, kurš tiek iemūrēts. Un tam visiem ir jāiziet cauri, lai ir spēks visiem, kas šajā pilsētā strādā. Vietā, kurreiz bija ebreju lūkšana nams, bet padomju laikos garāžas, nu ir izstāžu un konferenču centrs. Te ir arī zāle koncertiem. Šis būs viens no kultūras objektiem, kas tiešām piedāvās ļoti interesantas un saistošas lietas gan kuldīdzniekiem, gan kuldīgas viesiem, jo beidzot mums būs sava izstāžu zāle. Protams, mums ir bijušas mākslas izstādes un muzejs ar šo darbiņu ir veiksmīgi līdz šim ticis galā, tajos apstākļos, kādos viņiem ir jādarbojas un jāstrādā, bet šī tomēr būs daudz, daudz tuvāk tam ideālam, kādai ir jābūt profesionālās, teiksim, mākslas izstāžu zālei. Bibliotēka iekārtot kompleksu galvenajā ēkā un durvis apmeklētājiem vēra jau augusta beigās. Mēs tiešām jūtam, ka mēs esam atgriezušies pilsētas centrā, jo katru dienu bibliotēka ir dzīvības pilna, un šajos 3 mēnešos mums pilnīgi no jauna ir pierastījušies apmēram 350 jaunu lasītāju. Ļoti, ļoti daudz nāk bērnu. Kā mēs paši smējamies, bērnu nodaļā nevar karot apmaisīt. Kuldīgas sinagoga ir vēsturiskā laikmeta liecība. Tā stāsta par 1875. Gadu, kad Kuldīgā 26% iedzīvotāji bija ebreji un viņi sev uzcēla vērenu dievnamu. Par otro pasaules kāru, kad ebreju kopiena tika iznīcināta, par padomju gadiem, kad galvenās ēkas altāra vietā tika izkaltas durvis un mājā ierīkots kinoteātris. Pārbūvē ņemts vērā visu laiku arhitektoniskais uzlāņojums, no katra atstāts labākais. Tāpat ēku pārbūve bagātinājusi vēsturiskās liecības, te atrasti gan fragmenti no lūkšanu grāmatām, gan sienu gleznojumi. Gan tas atjaunošanas restaurācijas līmenis ir ļoti augsts, gan arī tas, kas tika atsekts un tagad restaurēts, ja, respektīvi tie gleznojumi, tas pats par saviem ir ļoti interesants, mēs pat nevarējām iedomāties, kaut kas tāds šeit ir bijis. Altāra vietā kopiena paredzējas ierīkot vēsturisku piemiņas vietu Kuldīgas ebrejiem. Savukārt bibliotēka ir izveidojis atsevišķu nodaļu par šīs tautas vēsturi Latvijā no saviem krājumiem. Tagad gan Kuldīgi to varēs iekļaut apskatāmo objektu sarakstā, gan arī mēs gatavojot kaut kādus turisma reklāmas materiālus par ebreju mantojumu Latvijā varēsim to iekļaut. Ja jau tagadējā veidolā. Mēs esam atgūvuši no tā vecā kaut ko jaunu iegūvuši. Tas ir mums ir ļoti liels iegūvums visai Kuldīgai. Svinīgajā brīdī bija ieradušies daudz sveicēji, arī no Latvijas Nacionālās bibliotēkas. Bibliotēka jau nav tikai kultūras iestāde, tā ir informācijas, izglītības un arī sociāla iestāde. Un ļoti pareizi, ka jūs to minējat. Īpaši šobrīd, kad nebūtu, mēs nepārdzīvojam tik vieglus laikus, bet samērā grūtus, bibliotēka ir tā vieta, kurā ir, var atnākt jebkurš. Līdzīga projekta, kad liels sinagogas ēku komplekss pārto par bibliotēku, šobrīd Latvijā nav. Tā īstenošana izmaksājas aptuveni 1,5 miljonu latu, lielākais atbalsts guds no Eiropas reģionāla attīstības fonda. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.